Re, viss ēters ir te! Kurzemes piekrastē norit viens no ilgstošākajiem Baltijas valstu militārajiem sadarbības projektiem – Baltic Fortress 2022. Mācībās piedalās 320 bruņoto spēku pārstāvju un vairākas militāro kuģu grupas. Jūras spēku mācībmērķis ir pilnveidot reaģēšanas spējas, arī tādas, kas būtu nepieciešamas krīzes apstākļos. Baltijas valstu kuģi mācības uzsāka Liepājā, bet noslēgs Ventspilī un viens no mācību uzdevumiem ir detonēt reālu otrā pasaules kara mīnu. Šonedēļ Baltijas jūrā redzam militārie jūras spēku kuģi, jo līdz pat svētdienai Kurzemes piekrastē notiek mācības Baltic Fortress 2022. Tas ir ikgadējās mācības, kurās piedalās trīs Baltijas valstis ar saviem mīnu kuģiem, patruļu un apgādes kuģiem. Mācībās piedalās arī zemūdens roboti, ūdenslīdēji un robežsardze. Uz brīdi Ventspils ostā piestāja patruļu kuģis Jelgava, lai informētu par militāro mācību norisi. Mācībās pirmā diena iesaistīta arī NATO pastāvīgās pretmīņu karadarbības grupa, kas to brīdi operē Baltijas jūrā. Štāba kuģis ir mūsu kuģis, jūras spēku kuģis Virsaitis. Mēs nodrošinām platformu, bet pašu komandu vadību ir uzņēmušies Igaunijas jūras spēki. Un grupas sastāvā pašlaik ir 5 kuģi kopā no dažādām NATO valstīm. Mācībās ir iesaistīti arī vidējā līmeņa vadības un štāba virsnieku kursa klausītāji, kur vēl apgūst militārās zināšanas augstskolā. Virsnieki var praksē pārbaudīt savas prasmes gan jūrā, gan štābā Liepājā. Kā skaidro komandu kapteinis, šonedēļ jūrā tiek rīkotas mācību kaujas procedūras, detonējot reālu otrās pasaules kara mīnu, kas tika atrasta un nogādāta mācību rajonā. 3, 2, 1. Šī bija reāla mīna, ko mēs piegatavojām šim te uzdevumam. Šī bija otrā pasaules kara Vācijas mīna LMB. Baltijas jūra un tieši Latvijas ūdeņi ir bijuši viena no mīnētākiem ūdeņiem Baltijas jūrā. Tieši Irbas jūras šaurums un pieejas Latvijas ostām. Latvijas jūras spēku novērošanas un sakaru dienestam šis ir 30. Jubilejas gads. Vecākā jūras spēku vienība pirmsākumos ir veidojusies kā robežsardzes bataljons Ventspilī. Viens no pieredzējušākajiem dienesta komandu kapteiņiem uzsver, ka jūras novērošana nekad nav zaudējusi savu aktualitāti. Situācija mainās, viņa ir dinamiska, mums viņai jāpielāgojas. Katrās mācībās mēs saprotam kaut ko jaunu. Iemācāmies kaut ko jaunu un diezgan bieži presē parādās informācija, kad jā, Krievijas kara kuģi atrodas mūsu ekonomiskajā zonā pie mūsu krastiem. Jā, mēs viņus redzam, teiksim, tā ikdienā, tā mums ir ikdiena, tas nav mums nekas tāds ekskluzīvs. Nedēļas nogalē mācības Baltic Fortress Latvijā noslēgsies, bet tā kā treniņa apmācība notiek katru gadu pēc rotācijas principa, tad nākamgad tās organizēs Igaunija. Lietuvai nedaudz mazāk šī teritorija, ūdens, teiksim, ekskluzīva ekonomiskā zona un teritorija ūdeņi mums savukārt un Igauniem nedaudz lielāka, bet tā jūras, tā geogrāfiskā specifikā ir, teiksim, salāgota tie spēki, kā mēs operējam ar tādiem uzdevumiem. Jūras spēku treniņi kā miera tā krīzes situācijām turpināsies visu vasaru, un jau nākamnedēļ uzsāksies militārās mācības Baltops. Tajās piedalīsies visas Baltijas jūras reģionu valstis. Šīs mācības organizēs Amerikas Savienotās valstis. Gonta Pūrniecina Žudziņš, Kurzemes televīzija.